Vakar vakarā, kad bija iestājusies tumsa, Rīgā Pētersalas ielā mirguļoja avārijas dienestu bākugunis un gaismas un lukturi no glābēju ķiverēm. Apus 7:00 vakarā Rīgas satiksmi informēja par izmaiņām 5. Tramvaja kustībā, jo Pētersalas ielā 6 sabrukusi avārijas stāvoklī esoša ēka. Atsevišķi ceļa posms tika slēgts. Tāpēc, ka uz tramvaja sliedēm gulās mājas atlūzas. Par tramvaja kustības atjaunošanu pilnā maršrutā uzņēmums ziņoja 4 stundas vēlāk apus 11:00 vakarā. Ēka pieder privāti īpašniekiem, tai bija grausta status un bija plānots to demontēt, taču nepaguva. Demontāžas darbi bija plānoti šobrīd. Iepriekš tas nebija iespējams pirmkārt tāpēc, ka ir jādod iespēju pašiem īpašniekiem sakārtot šīs lietas. Viņiem arī, saprot, arī bija nākts pretī un tika piedāvāta arī dažādi veidi pagarinājumi. Tāpat arī bija arī Nacionālā kultūras pārvalda ar savu viedokli. Lūkā ēka izskatās dienas gaismā. Domes īpašuma departamentā stāsta, ka jau 2021. Gadā domē bija pieņemts lēmums par šīs ēkas piespiedu sakārtošanu pēc ugunsgrēka. Tagad ēkai klāt ķersies pašvaldība. Ēka tika demontēta līdz pamatiem, tālāk tas ir un vēl joprojām ir privāta personas īpašums, ko viņš tālāk darīs ar šo ēku, tā ir viņa atbildība un jautājums par šī īpašuma tālāku attīstību. Pašvaldība piedzīs no šī īpašnieka līdz pēdējiem centam visu, ko būs iztērējis, lai izpildītu šo domas lēmumu. Gan projektēšanas izmaksas, gan demontēšanas izmaksas, viss šīs izmaksas būs uz īpašnieka pleciem. Vita Onstrate, Anastasija Demidenoka, Ingus Graudiņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija sadarbībā ar Rusel.sm.